Re, viss ēters ir te! Bet jaunievēlētie Saeimas deputāti šodien pulcēsies uz pirmo sēdi, zvērests būs jādod, un tas, protams, ir ļoti atbildīgs mirklis. Šodien arī ļoti plaša tiešraide Latvijas televīzijas pirmajā kanālā no pusdesmitiem, bet jau tagad Saeimas namā ir mūsu kolēģa Madara Līcija. Ar viņu arī sazināmies. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es atrodos plenāras sešu zālē, kur aptuveni pēc divām stundām pulcēsies Saeimas deputāti. Un par to, kā būs šīs dienas pasākumi Saeimas namā uz sarunu, esmu aicinājis Saeimas juridiskā biroja vadītāja Dienu Meisteri. Labrīt. Labrīt. Un sakīt, tad, kas šeit šodien notiks? Mēs redzam, ka notiek vēl jāsagatavošanās darbu, cilvēks teica. Jā, šodien kā jau satversmē noteikts novembra 1. otrdienā uz savu pirmo sēdi sanāk 14. Saeimas deputāti. Jā, zāle tiek gatavota deputāta sagaidīšanai un jā, pulkstens 10:00 būs Saeimas sēdes sākums. Kas ir tas svarīgākais deputātu uzdevums šodien? Šodien, protams, svarīgākais uzdevums visiem deputātiem kopā un Saeimai ir iegūt savus pilnvarus. Un tas nozīmē, ka deputātiem būs jādod savus vienīgie solījumi, Saeimai būs jābalso par deputātu mandātu iegūšanu, lai Saeima varētu sākt strādāt. Atsevišķi Latgales deputāti jau ir iepriekš teikuši, ka viņi vēlēsies deputātus vērēt un dot latgaliski. Vai tas ir iespējams? Svinīgais solījums ir dodams tā, kā tas ir ierakstīts satversmē. Tam ir jābūt saprotamam, tam ir jābūt izteiktam vārds vārdā, kā tas ir ierakstīts satversmes 18. Pantā. Protams, ka svinīgo solījumu, jeb zvērestu, kur dos deputāti, pieņems sēdes vadītājs, kurš līdz 14. Saeimas jaunā priekšsādātā ievēlēšanai būs 13. Saeimas priekšsādātājs, un tas arī būs tad, sēdes vadītāji vai 13. Saeimas priekšsādātājs uzdevums izvērtēt, vai svinīgais solījums ir dots atbilstoši satversmē. Vai tas ir paša deputāta ziņā izvēlēties teikt vārdus solījums vai zvērests? Jā, no tā, kas ir ierakstīts satversmē, deputātam ir iespējams papildināt šo svinīgo solījumu jeb zvērestu, jeb grozīt viņu, ja tā drīkst teikt, divos aspektos. Pirmkārt, viņš drīkst nosaukt savu vārdu un uzvārdu, tātad teikt es, vārds, uzvārds un izvēlēties vai zvērēt vai svinīgi solīt. Un mums parasti visbiežāk pieļautā kļūda ir, ka deputāti saka nevis apziņas, bet sirdsapziņas. Kādēļ tas ir tik svarīgi? Satversmē ir ierakstīts apziņa, tātad arī tā arī ir jāsaka. Diemžēl, jā, jāteic, ka tā ir lielākā un biežāk sastopamā kļūda svinīgā solījuma jeb zvērestā došanas laikā. Sakiet, vai šis zvērests ar deputātiem jāsaka no galvas, vai viņš tur tribīnē ir uzrakstīts ar priekšsāles kādas lapiņas? Nu, protams, ka tas ir ļoti jauki, ja deputāti zina svinīgo solījumu, bet, protams, kā jau pirmajā Saeimas sēdē deputātiem tāpat ir satraukums, un es esmu pilnīgi pārliecināta, ka lielākā daļa zina šo svinīgo solījumu no galvas, bet nu jā, kā saka, lai būtu pie kā pieturēties, tad tribīnē ir zvēras teksts. Jā. Mēs zinām, ka tad, kad deputāti izvēlējās šeit vietas, kur viņi sēdēs plenāru sēžu zālē, Saeimas prezidijs pamatojās uz tradīciju, ka no labās puses sēž labās partijas, un tad pamazām nāk šeit uz kreiso pusi. Sakiet, cik liela loma ir parlamenta darbā mūsdienās tradīcijām? Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi saglabāt senās tradīcijas. Tas ir ļoti būtiski. Jā, Saeimas deputāta izvietošana Saeimas sēžu zālē, tā patiešām ir sena tradīcija. Tā tas ir bijis. Protams, ka deputāta tradīcijas var mainīt, tās ir maināmas, bet arī 14. Saeima tomēr spēja vienoties par šīs tradīcijas ievērošanu, ka labajā pusē no tribīnas sēž labējie, centriskie un tad kreisie spēki. Jūs pati sēžat šeit Saeimas prezidijā. Kā 75 jauni deputāti, kā jūs domājat, vai jums būs daudz darbs? Es domāju, ka Saeimas procedūras apgūt nav grūti. Galvenais, lai būtu vēlme apgūt šīs procedūras. Es domāju, ka viss būs ļoti labi, kā visās iepriekšējās citās Saeimās, kur arī deputāta mainība ir bijusi pietiekami liela. Bet jā, pēc zāles apmācībām tikšanās reizēm ar deputātiem Saeimas sēžu zālē pirms pirmās sēdes, es jau pārliecinājos, ka deputāti ir zināt kāri un viņi vēl zināt šīs procedūras. Tā kā es domāju, ka tas būs ļoti jauki un viss būs kārtībā. Es piebildīšu arī to, ka šodien tiks vēlēts Saeimas prezidijas, kurā visticamāk visi deputāti, kur tiks ievēlēt, būs pēc līdzinējās pieredzes darbā Saeimā.